Cēsu mākslas festivāls šovasar sākās jūlija vidū un turpināsies līdz pat 20. augustam. Festivāla programmā mākslas izstādes, koncerti, teātri izrādes, piepildot Cēsu ar radošumu. Savukārt šo sestdienu festivāls un koncertzāle Cēsis klausītājs aicina uz Riharda Vāgnera tetraloģijas Nibelunga gredzens trešo operu Zigfrīds. Par festivālu šorīt aprunāsimies ar tā direktoru Juri Žagaru. Labrīt. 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 Pirmais Cēsu festivāls notika 2007. Gadā, tātad pirms 16 gadiem. Tas pirmais jautājums noteikti ir, kā to noturēt līmenī, kā aizstāvēt to ideju atkal un atkal. Un kas tad ir tas balsts, tā stabilā vērtība, kas tad šo festivālu padara tik tiešām stabilu? Jā, mēs paši brīnamies, ka šis ir 17. Festivāls un kā mēs esam izturējuši. Bet, protams, vissvarīgākais, lai šāds festivāls būtu, ir jābūt vietai. Un vietai stabilitātes ziņā nav nekādas problēmas. Cēsis ir ļoti laba vieta priekš šādu festivālu. Un svarīgi ir pašvaldības atbalsts, protams. Un, protams, ārkārtīgi svarīgs ir stabili un pastāvīgi finansētāji. Un mums Latvijā ir paveicies ar Kultūra kapitāla fondu, ka tas ir prognozējams un aprēķināms. Un mēs varam uz priekšu rēķināties un arī mūsu patrons SEPS un LMT atbalstītājs lielais un pārsvarā visi atbalstītāji 17 gadus ir vieni un tie paši. Kāpēc tas tā ir, es nezinu, bet acīm redzot, kaut kāda tur sinerģija darbojās. Nu ko, ir lietas, kas mainās un lietas, kas paliek un labi, ka tā. Bet, ja mēs domās pārskatījām šā gada festivālu programmai, ko jūs gribētu īpaši izcelt, runājot par izstādēm, par koncertiem, par izrādēm? Izstādes ir kā katru gadu trīs klasika, Raimonds Staprāns un šajā gadā laikmetīgās mākslas izstāde. Oļava Siļeva, Kristaps Ansans, Augusts Serāpins, Līga Lapelīte, laikmetīgās mākslas centrā un koncertzālē ir absolūti traka izstāde Martins Visbulis, izstāde, kurā ir jādarbojas ar telefonu, lai tu vispār dabūtu ieraudzīt mākslas darbu, lai mākslas darbu sākt ar tevi komunicēt. Tas ir kā vienmēr trīs izstādes un, protams, divi lielie stūrakmeņi ir Vāgners, mēs jau trešo gadu pēc kārtas. Ir Vāgnera operas iestudējums un Brīvdabas lielais koncerts. Ar Vāgneru ir tā, ka šajā gadā viņš iekrīt pilsētas dienā, un tas patiešām ir tāds paradoks. Es domāju, ka reti, kura pilsēta varētu Eiropā palielīties, ka viens no galvenajiem pilsētas dienas notikumiem ir Riharda Vāgnera operas pilns atskaņojums ar pasaules slaveniem solistiem. Un šī atskaņojuma laikā pat karuseļu parks tiek pieklusināts un apkārt nenotiek nekādas skaņas un tamlīdzīgi. Mēs ceram, ka arī nākamajā gadā mēs trāpīsim pilsētas dienā un tad iespējams mēs varbūt pat sasniegsim kādu rekordu. Kas ir šīs zvaigznes, kas piedalīsies Zigfrīdā? Zigfrīdā galvenais solis mums ir, es nesaukšu visus, no Vācijas, no Zviedrijas, no Somijas, bet tie ir pasaules slaveni dziedātāji. Un Mihails Veinijus, kas izpild galveno lomu, pat laban kritiķi uzskata viņu kā labāko pasaulē šīs lomas izpildītāji. Bija ģenerāla mēģinājums pirms divām dienām, un tas, protams, skan vienkārši fantastiski. Un Tarmo Peltokoski, mūsu Nacionālā simfoniskā orķestra galvenais diriģents. Bet es vakar paskatījos, biļetes patiešām ir palikuši burtiski dažas, un tas man ir vislielākais prieks, ka cilvēki tiešām pērk biļetes. Mm-hmm. Bet pēc tam ir ļoti interesants koncerts. Ja es jums nosaukšu koncertu dalībniekus, jūs neticēsiet, kādā žandrā tas ir. Izaiciniet mūs. Kārlis Lācis, Inters Busulis, Aija Vītoliņā, Aija Andrejeva, Ieva Krēvits, Jānis Aišpurs, aktieri Agnese Jēkabsona, Klaus Košins un vēl, un tā nebūs popmūzika. Tā, tagad jūs mums uzdevāt patiešām tādu sieto riekstu. Kas tad? Jā, Kārlis Lācis, ne popmūzika, Kārļa Lāča, patiešām, nu, ja varētu teikt, nopietnās mūzikas segments. Viņa mūziklu izlase, kas patiešām bija izaicinoši vienoties, un Kārlis Lācis ar Inter Busulu ar lielu sajūsmu piekrita. Viņa teica, jā, tas ir tieši tas, ko mēs gribam, lai mūs neasociē tikai ar pilsētas svētkiem, kuros ir, tā sakoši, nu, popmūzikas koncerts. Tas būs 13. augustā, pie tam arī neraksturīgi mēs to organizējam atkal ne tā kā citi, tas ir svētdienas vakarā. Jo vasarā, kā jūs zinat, visi sestdieni ir pie jūras, pie ezeriem, laukos, pļauj zāles svētdienas vakarā, svētdienā visi sāk braukt apakaļ uz Rīgu un pa ceļam piestāt sesijas, noklausās 13. augustā. Nu, kā ir to vidi, kur festivāls noteikti, cik dažāda tā vidi, cik dažādas tās skatuves ir, cik viegli ir iedzīvināt to vidi?
Jo kādreiz mēs eksperimentējām un līdām visās iespējamās vietās un mēģinājām tā kā šķūnīšos teātri spēlēt un tā tālāk. Mēs tagad esam tomēr nostabilizējušies. Ir laikmetīgais mākslas centrs, ir parks, ir koncertzāle. Jo kaut kā cilvēki ir noguruši no tā, ka kaut kur kaut kas notiek kaut kādā vietā, kur nav attiecīgas infrastruktūras, nevar ne piebraukt, ne labie rīcības, ne tamlīdzīgi. Mēs kaut kā esam izlepuši. Mums tomēr patīk, ka tas ir tā labi. Tā kā mums ir tādi pamat vietas, kurās arī tas notiek. Nu, ko ir skaisti baudīt, bet skaisti baudīt ir vēl skaistāk noteikti. Jā. Bet, starp citu, jums izdodas nu, tajā festivāla skrējienā, protams, un saspringtajā laikā aprunāties arī ar cilvēkiem, kas ir atnākuši kā apmeklētāji. Ko viņi saka? Jā, apmeklētāji tā publika diezgan stabila. Un tie, kas brauc katru gadu, un tas apmeklētāju skaits, kas ir starp 10 un 12 tūkstošiem, ir diezgan stabili. Es domāju, ka tajos 17 gados tas ir tāds pasākums, kur vienkārši cilvēki, okay, reizi gadā ir jāaizbrauc uz Cēsīm. Un ja mēs braucam uz Cēsīm, tad aizbraucam uz festivalu notikumiem, apskatam Cēsis un tā. Un es esmu, ja mēs runājam par to, ko cilvēki saka, tad saka to, ka nē, nu jā, Žagar, reizi gadā jau pie jums uz Cēsīm ir jāaizbrauc. Jautājums sarunas noslēgumā jums kā Dailes teātra direktoram. Teātra sadarbībā vakar bija ziņa, ka Mūzikas akadēmija izsludina uzņemšanu tālāk izglītības kursā dramatiskā teātra aktiera ar muzikālās izglītības ievies speciālitātē. Iestāja pārbaudījums ar citu jau augustā. Nu, līdz šim Latvijas kultūras akadēmija sagatavo aktierus. Kas tad būs par pasniedzējiem, kas šajā kursā būs? Pasniedzēji būs daļa arī no tiem, kas kādreiz ir pasnieguši kultūras akadēmijā. Aktieru meistarība Kairiš un Pēters Krilovs kā vadošie. Bet attiecībā uz šo muzikālo izglītību mums likās, ka būtu ārkārtīgi svarīgi, ka aktieriem tomēr šī izglītība ir vēl universālāka, kāda līdz šim ir bijusi. Jo tu jau nezini, ka tu pabeidz studijas vai tu strādās teātri, vai tu būsi aktieris ļoti daudz nestrādā teātri un tamlīdzīgi. Un tad tam cilvēkam ir tomēr tā izglītība daudz variablāka. Un tāpēc mēs izlēmām Mūzikas akadēmiju uz to ļoti pozitīvi reaģēja. Es gribu vēlreiz uzsvert, ka tie nebūs tieši mūziklu aktieri, tie būs aktieri, dramatiskā teātra aktieri, bet ar ārkārtīgi tādu būtisku muzikālās izglītības iedarbu. Bet pēc kursa pabeigšanas ir garantija, ka viņi, piemēram, Dailes teātrī? Nē. Brīvajā tirgu nonāk? Nekāda garantija, viņi nonāk brīvajā tirgu. Ne viņiem būs pienākums pret Dailes teātri, ne Dailes teātrim būs pienākums pret viņiem, jo mums liekas, ka tā ir pareizākā tomēr metode. Iedodam izglītību, pēc tam skatāmies, kas notiek tālāk. Lai pēc tam nav dažādi apvainojumi un mētāšanas ar dažādiem teātriem publiskā telpā? Nu jā, tā īstenībā nav nekur pasaulē, ka teātrim kādam konkrēti pieder kurs. Nu, un tāpēc mēs tā pamēģināsim. Nu ko, lai daudz skaistu brīžu vēl Cēsu mākslas festivālā. Paldies. Visu vēl priekšā, kā minējāt. Un, Juri, paldies. Jā, lai pacelājoša atmosfēra. Paldies. Paldies. Juris Žagars šorīt pie mums.